Jo ir piepildījies tas, par ko tu klusībā sapņoji. Nu, man liekas, muļķīt būtu teikt, melot un teikt nē. Jā, protams, tā ir ļoti skaista sajūta un protams, ka es par to sapņoju un divus gadus domāju, kā tas būs un tas ir brīnišķīgi. Ideāli, pirmā reize bija labākā, brīnišķīgi, es nezinu, lieliski. Jākabs uzrastīs ideālu dziesmu. Esmu laimīgs, tas gan. Te? Principā mēs ejam augšā pa to pusi un lejām šito, bet okay. Kofik šobrīd. Labi, skatās. Orķestrs gatavs, jep. Vajadzīgi ļoti labi dziedātāju uzmanību un vajadzīgi ļoti labi apskaņošanu un īstenībā šeit viss skan fantastiski un vienkārši tas ir arī pierašanas lieta un arī un es domāju, ka ļoti es skatos, ka mani kolēģi dirģēja bez kociņa, arī vokāls, simfoniskos šos skaņdarbus. Es domāju, ka tas kociņš ir bišķi palīdz, tomēr rokas pagarinātājs. 1, 2, 3, 4, 5, 6, un! 1, 2! Super! Tā ir tāpat diriģēšana, tā ir tāpat komunikācija, kas ir ar vienu koru, ar vienu orķestri, tas pats ir arī šeit. Sigvards pareiz saka, ka viņš pirms koncerta sev prasa jautājumu, kam man to vajag? Bet tad, kad ir tas koncerts, droši vien, tad pēc tā koncerta ir pilnīgi skaidrs, kam to vajag, ka tev to vajag un visiem pārējiem vajag. Kā tu pats jūties? Nu, darbiņā. Es pat nepaspēju padomāt par to, ka tikai ir tik daudz tūkstoši godīgi. Es vienkārši sapratu, ka jākārto lietas, nu, ka te ir riktīgi jāstrādā, lai to visu kopā dabūtu. Mēs esam arī nedaudz konkurenti. Nē, nekad. Mēs esam labākie draugi, jo ne? Nē, mēs spēlējam basketbolu kopā. Nu, Aigars nespēlē. Nu, bet es esmu tajā grupā vismaz. Es parasti atsimu. Jā, es. Nē, man šķiet, ka lai nu kas, bet konkurenti mēs patiešām neesam. Man nekad vismaz nav radusies tā sajūta. Katrs daram to labāko, ko varam, un priecājamies arī pārējo panākumiem. Korkaros nav vienmēr klītīt. Es domāju, ka šie trīs kolektīvi, vēl arī Kaspara, Sola, un vēl tie visi spicis, kur tik ļoti piepildītas sezonas gan ar pašiem saviem projektiem. Un jā, nu ir tāds mačs, nu jā, nu, bet mēs jau redzam, ka olimpiskās spēlēs arī vienmēr, nu tad, kad ir tas fināls krējiens, tad tomēr tie atlēti, tomēr satiekās. Galgolo tenisā, kad satiekās, jā, labākie, nu divi, pirmā ar otro raketa, nu viņi ir labākie draugi visdrīzāk. Tāpēc arī tā spice ir tik spice, ka mēs, nu tiešām domājam par saviem dziedātājiem un ejam mēģināt izdarīt savu labāko. Diriģentu Jurģi Cāboļi, Aigara Merija un Jāņa Ozola pirmo mēģinājumu. Ar dziesmu svētku lielo kopkori koncertā tīrums dokumentēja žurnālista Ilze Stranga, operatori Ivo Žepickis un Edgars Bitte, Latvijas televīzija.